Aprīlī iegādājos Tesla 85 parasto ar divu riteņu, nevis četri vadījušos riteņus un bez speciālā režīma, kas pātrina mašīnu līdz 100 km par 2,8 sekundēm. Tā kā šī mašīna pātrinās tikai par 5 sekundēm līdz 100. Nu, viņa nav pārāk ātra, teiksim tā, salīdzinot citām Teslām. Kāpēc es viņu iegādājos? Nu, pirmkārt, zināt kāre, otrkārt, gribējos kaut ko darīt dabas labā. Iepriekš man bija mašīna Jaguar XF, un, kad es nopirku mašīnu, es sievai neko neteicu, bet piebraucu ar jauno mašīnu pie mājas. Paskaties, ko to rokturim izdarīja? Jo pēc formas viņas, man, es nav fotografija, man ir fotografija līdz, nevar parādīt, bet viņas praktiski identiskas. Mašīna spasē teikts, ka uz pilnas uzlādes viņa spēja nobraukt 360 km. Laikam, ja tu brauc pa ideālu ceļu, ideālos apstākļos garās distances, tad tiešām tā tas ir. Principā, to, kad zīmē iepriekšējais runātājs, ka ir vēlēšanās visu laiku skatīties uz displeju, kur rāda enerģijas patēriņu, tā ir tas. Tu skaties visu laiku, vai tu optimāli brauc, neoptimāli brauc. Braucot no Rīgas uz Jūrmalu, tu praktiski sasniedz to optimālo enerģijas patēriņu, kad tu brauc pa Rīgu un tās distance ir īsas, tad bez šabām enerģijas saglabāšanas likums paliek spēkā un patēri daudz vairāk nekā tie 200 wattstundas par kilometru, kas viņai paredzētas. Bet, ja tu brauc tālāk lielāks attālums, tad tu pat sasniedz labākus rezultātus nekā viņiem, kur ideāli līnija ir. No vienas puses, nu, brauc un brauc, mašīna un mašīna. Nekas sevišķi to nav jāmaina ieradumos, bet jāsaka, ka tomēr tā saucamā range anxiety, kas ir, ka visu laiku tu domā, kur tu pielādēsies. Gan var pielādēties pie arī 220 voltu parastās rozetes, gan tas prasīs ilgu laiku, jo jūs laikam viss ziniet, pārējiem cilvēkiem tas ir tāds pārsteigums, ka uzlādēšanas ātrums ir kilometros stundā. Cik kilometrus tu var nobraukt pa vienu stundu lādēšanas? Attiecīgi, ja tev parastā rozete, tad viņi uzlādē, nezinu, tā 10 km stundā, lai uzlādētu 300 km, vajag tad 35 stundas. Nu, pilnīgs 35 nevajag, bet varbūt bija šī agrāk. Pie manas darbā mēs ierīkojam 380 voltu rozeti, parasto, vienkāršo, un viņi lādē aptuveni 50 km stundā. 5 stundas vajag, lai pilnīgi, 6 stundas, lai pilnīgi uzlādētu. Un arī tad brauc, tu var ielādēties. Cik bieži lādējos? Vienu vai divas reizes nedēļā, vairāk nevajag. Ja ir speciālās ielādēšanas iekārtas, kuras ir pašlaik parādījušās, tad viņš lādē 110 km stundā, attiecīgi par 3 stundām var pielādēties pilnīgi. Vai ja parādīsies Tesla Supercharger, ko viņa sola šogad, laikam Latviju uzstādīt vienu vai divus uz lielceļiem, tad tur pa 40 minūtēm tu var pielādēt praktiski 80% no akumulātora. Un saskaņā Teslas politiku, šie lādētāji vienmēr ir pieejami bez maksas, jebkurā vietā. Tā kā tu var braukt pa lielceļiem un pielādēties. Ja viņa pātrinās labi, un ja kāds to mēģina piegriezt uz, vai apdzīt tev uz krustojumu pārkārtoties, tad var parādīt, kurš ir ātrāks uz šī ceļa un parakstu cilvēku negaida. Viņa ātri brauc. Ir nepareizi tas, ka atšķirība no parastām mašīnām, un pat cik es daļēji saistīts ar kompjūteriem, tas patīk, reiz pa laikam pienāca pie mašīnas, viņa uz displeja rāda, atnāca jaunais softs. Vai tu gribi uzstādīt viņu? Aizņem kādu stundu. Kas ir parādījies, teiksim, šī gada laikā? Šī gada laikā parādījusies autonomā vadīšana. Es esmu pamēģinies pāris reizes, tu izbrauc no Rīgas, ieslēdz, un viņa brauc pati. Vienīgais, ko viņa nesaprot sarkano gaismu. Ja priekšā stāv mašīna, tad viņa piebremzēs, bet ja tev rustojums vienkārši sarkanā gaismu, tad viņa nepiebremzēs, to jādara pašam. Pirmās divas reizes, braucot no Rīgas uz Jūrmalu, godīgi sakot, sajūta bija tāda, ka bez tam būtu jāaiziet jānomazgājis. Jo, ja tu parasti brauc un skaties uz ceļu, un, nu, brauc, tu tik nedomā, ko tu kādu spedāļu, skaties uz ceļu un stūrē. Tad te tomēr tu skaties uz ceļu, kas notiek, un skaties uz displeju, ko viņš to saprot, ko viņš nesaprot, un kas var notikt, ja viņš nesapratīs tur, ko jābrauc. Un vai to vajag pārtvert, vai nevajag pārtvert. Principā tā funkcija uzlabojusies, brauc tie ir labi. Pirmajā variantā viņa rādīja uz radaru tikai vienu mašīnu, ko viņa priekšā redz un kā viņa seko.
Tagad viņi dažreiz rāda 3 vai 4, rāda jostu, pa kuru brauc, kur kreisā līnija, kur kreisā labā līnija, vai kreisā līnija ir, teiksim, braukšanas daļas mala, vai tas ir tomēr sadalas līnija baltā uz ceļa. Viņa rāda, kāds ir ātrums šajā ceļa gabalā, kur tu brauc, kāds maksimālais pieļaujamais ātrums. Sarkano gaisa viņa joprojām nesaprot. Bet vēlreiz, ja priekšējā mašīna nobremzēs, man sāks atkal braukt. Vēl kas ir parādījies pēdējā variantā, un viņš tikai parādījies, ir to, ko viņš sauc summons mode, izsaukuma režīms. Tu vari nesēdot mašīnā, viņu iebraukt garažā un izbraukt no garažas. Es mēģināju, bet garažas nav, tāpēc nav kur braukt. Respektīvi, tu vari iebraukt kādā šaurā vietā, un tam nebēc tam jākā pārā. To viņi, tas vēl arī izmēģinājuma režīmā, kā arī principā auto vadīšanas iespēja izmēģinājuma režīmā. Bet tas strādā. Tas tāds neparasts. To, ka mašīna internet rādio, liekam, tagad visur ir, viņš kaut kāds, nezinu, mūzika atskaņo. Laikam tas īsumā būtu viss, ja kaut kur jautājumi ir. Ko? Ko sakiet? Cena? Tātad to, ko es nopirku mašīnu, bija iekļauts viss, izņemot super stereo. Un, principā, cena visiem vienādi, viriet internetā paskatīties, viņi maksā kādu 80 tūkstoši eiro bez PVN. Ja es pareizi saprotu, tad tāda nobraukuma ierobežojuma nav. Nav tāda vēlma, ka vajadzētu lielāku akumulātoru. Nu, ja būtu lielāks akumulātors, būtu laikam vieglāk. Mēs pamēģinājām mans kolēģis no Viļņas office, palūdzu viņu aizvest uz Viļņu, pielādējām. Normāla lādēšana ir divas ierobežojumi. Ne ierobežojumi, tu var noteikt limitu. Parasti lādē 360 km, ja tu gribi, un tas ir kāda 80-90% no akumulātora. Ja tu gribi pilnu, tad tu pārslīdz režīmu un 400 kapeikam km. Aizbrauc līdz Viļņai, pietika vēl akumulātors, lai pa Viļņu braukāt. Gan nevar braukt 140, 160, jābrauc 110, 120, jo 140, 160 patērē daudz vairāk. Viļņā uzlādījumi mēs atbraucam atpakaļ. Ja būtu 600 km, bez šaubām būtu daudz labāk, nu, tad būtu cita iespēja. Bet es domāju, ka galvenais tāds ierobežojums, kas ir, ir tomēr uzlādes laiks, nevis tas attālums. Ja būtu uzlādes laiks īsāks, tas daudz atvieglotu, laikam visi strādā pie tā, lai to laiku samazināt ir parādējusi informācija, ka Izraēlē tehnoloģija, kas uzlādē pa vienu minūti telefonu baterijas pa divām minūtēm, vienīgā problēma, un ir jaudīgāk akumulātora, vienīgā problēma, ka visas tās tehnoloģijas pagaidām nav pielietojums, nav atkārtot pielietošana, tieksim, tie diktaut cikli, cik ir parastām baterijām, viņas ātrāk zūd. Bet 350 km bez šaubām tev pietiek normāli nobraukt. Ziemā patērē daudz vairāk, teikt, divreiz vairāk normāli nekā vasaras režīmā. Enerģijas saglabāšanas likums nekur nezūta, ja tu viņu iztērē, jo ziemas pakete uzsilda arī akumulātoru pats sevi ziemas režīmā, lai viņš nesasalst. Braucot komandījumus uz ilgāku laiku, ir iespēja mašīnu izslēgt, tad poga, nu, Pogas tur nav vispār. Mašīnā nav izņemot uz stūres vadības iekārtām. Vispārējais ir uz displeju. Skarīna displejas, ko ir izdarīt, tur jādara tur. Dažas lietas ir ērtas, dažas varbūt vajadzētu viņiem bišķīt piemainīt. Es viņam rastu savus piezīmes. Teiksim, ziemas režīmā vajadzētu, lai stūres apsildi nevajadzētu spiest trīs reizes uz ekrānu, bet būtu viena poga. Da viņi parādās, teiksim, uz ekrānu uzreiz. Nu, varbūt izmainīs, varbūt neizmainīs. Visumā viss, ja kādi jautājumi vēl ir. Jā, lūdzu jautājumu par Teslām. Kaut kā rāda pie rekuperācijas, cik procenti atjaunojās un pie bremzēšanas? Viņa rāda, ka ir divi režīmi, to varam iestādīt. Vai nu ir rekuperācijas režīms, vai viņš nav. Respektīvi, vai viņi brauc tā kā parastā mašīna, kad nomet gāzi, viņi vienkārši brauc uz priekšu, vai viņi sāk uzreiz bremzēt. Un ja tu brauc normālā režīmā, ieslēdzot rekuperāciju, tad viņi saka, ka bremzes praktiski nav jāizmanto. Cik procenti rekuperācija viņi nerāda, vai es neesmu pievērst uzmanību, bet to, ka viņi nopietni bremzē, kad nomet gāze, to jūst.
Tā man jautājums par dīleru, par servisu nodrošināšanu. Tā mašīna no kurienes nāk, no Norvēģijas, Vācijas vai tam līdzīgi? Dīleru kā tādu nav, ir viena firma, kas te ved tas mašīnas uz šeieni, pērkot rūpnīcā, nu, nezinu, oficiāli, neoficiāli, bet vismēr viņi to nogana. Servis nekāda nav, ja kaut kas vajadzīgs, tad jābrauc uz Stokholmu vai uz Helsinkiem. Pagaram nekas nav, un pagaidām arī nav plānots. Es sapratu, kā veidojās e-pasts, Tesla un uzrakstīja Elonam Muskam īpašniekam e-pastu pāris reizes. Sapratu, kā viņam tur tas, kā veidojas Teslas e-pasta adrese. Pēc tam saņēmu no Eiropas pārstāvniecības e-pastu, ko tu gribi? Saka, vat vajag Latviju attīstīt šo. Saka, paklausies, pārāk maz tirgus. Nu, liec mieru. Saka, nu, varbūt, ziniet, tomēr mums te Igaunijā, Latvija, pat Igaunija mums te pārāk pagaidām interesē. Bet, nu, viņi sola un uz viņu saitē redzams, ka viņi šogad plāno it kā Latvijai uztaisīt to superchargers divus. Tas būtu, tā būtu liela lieta, tad braucot pa lielceļu kaut kur starp Viļņu un Rīgu, vai Rīgu un Tallinu varētu ātri uzlādēties. Bet servises pagaram nav. Pagaram, kad viņš nebija vajadzīgs, nav bijis vajadzīgs. Oh, jā, svarīgi piebildi. Tesla ēdīs to mazāko mašīnī tagad. Jā, es šodien saņēmu... Jūs sekojat, tāpēc es gribētu pavaicāt. Nu, es zinu tikai to, ka šodien saņēmu ielūgumu, ka viņam būs prezentācija 31. martā, man liekas, uz 650 viedas izdalīts, un ja tu pieteiksies, tas būs loterija, kāds vinnēs, var rot uz Kaliforniju skatīties. Nu, bet viņi sola, ka tā trešais modelis būšot, ka viņa cena būs ap 30-35 tūkstošiem dolāru, viņa ceļ to lielo bateriju rūpnīcu, nevad štatā. Un cer, ka viņi ar lielo ražošanas mērogu spēj samazināt pašizmaksas, jo baterijas ļoti daudz maksā. Bija informācija nesen, ka ķīnieši izlaiduši arī mašīnu, premium klases elektromobili, nesen pavisam, un ka viņi kaut kādu jaunu bateriju tehnoloģiju esot izlaiduši tur. Vai tas patiesība nav? Nemāk teikt. Man ir jautājums par autopilota režīmu. Jā. Sakiet, kā mašīna saprot mūsu ceļa apzīmējumus, kur svītras brīžiem ir, brīžiem nav, tad tā arī visādi saprot. Ceļa remonta. Tad ir, tā nav, tā nav. Principā viņai tāds režīms, gan neesmu vēlreiz mēģinājis, uz Jūrmalu šosejas svītrojums ir. Ka ja viņa pazaudē orientāciju, tad viņa pāriet režīmā, kur viņa brauc ar maksimālo šajā teritorijā atļauto ātrumu. Un to nevar viņu auto režīmā palielināt. Neesmu mēģinājis, teikšu godīgi, bet viņi saka, ka tas tāds izmaiņas, drošības izmaiņas. Ja nav pie kā pieķerties vairāk uz ceļa, tad viņi pāriet tādā drošā režīmā. Bet no ceļa viņa nos nenoskrien kadrā gadījumā? Nē, pirmajā variantā, jūs ziniet, ka brauciet no Rīgas uz Jūrmalu, pēc spicis pagrieziens pa labi. Un tur bija tāds moments, es nemēģinu līdz beigām, vai iedrazīsies apmalē vai nē, es pagriezu tomēr stūkuri. Nemēģinu riskēt. Un vēl viena lieta, viņa vispār prasa, lai tu turi rokas uz stūres. Ja? Un kad tu noņem rokas no stūres, viņa saka, liec atpakaļ. Jo vēl viens režīms ir, tu vari pie apzīšanas, ja tu brauc autopilota režīmā, tu iesliec pagriezienu, un viņa pāriet blakus joslē un apdzen, un pat pātrinās. Bet viņi prasa, to tur kur tavs rokas, ja? Lietas rokas atpakaļ. Vēl tāda patīkama lieta ir, ka ir iespēja programma atļaut, kad apdzīšanas režīmā viņi palielina uz īsu brīdi jaudu stipri, lai tu vari ātri apdzīt. Lai tu skat, pie visas lielās mašīnas jaudas vēl bišķīt ātrāk. Tas ir ērti. Mūsu jautājumu daļu, tātad visu pabeidzam par Teslu, ja kādu jautājumu, tad visu pārējie jautājumi. Būtu jautājums par apdrošināšanu, vai ir apdrošināšanas kaut kādas kompānijas, kas piedāvā īpašus tarifus elektromobiļiem? Īpašus zemes vai īpašus augstus? Nu, kādi jūs novērojumi? Īpaši augsts, jā. Īpaši zemes pagaidām nekādas nepiedāvāja, jo pat, kad es apdrošināju, bija nosacījums, ka ja būs virsbūves remonts, tad tikai VES motors viņi taisīs, ka viņi neapmaksās virsbūves remontu, teiksim, Zviedrijā vai kaut kur Teslā. Un tas bija
Tas bija viens no tādiem faktoriem, kas bija pārsteigts, jo es biju domājis, ka nu, apdrošināšanas, kā parasta mašīna, pēc vērtības daudz maz, bija šī tā augstāka. Jā, nu, acīm redzot, vai ražotājs saglabās garantijā virsbūs remonts tiktu taisīts vesā? Nē, es mēģinājis. Nav bijusi vajadzība. Cerams, ka nevajadzēs. Cerams, ka nevajadzēs. Un par uzlādes to vietu, ka viņa mašīna ir aizmugurē, teiksim, līfam ir priekšā, vai jums tas kaut ko maina? Ērti, neērti? Nē, esam braucis ar līfu aizmugurē. Nu, normāli, es varu teikt. Zini, varbūt pierasts pie tā jau ir, tāpēc liekas normāli. Es pat teiktu, ka, teiksim, ja paņemt Jēkaba kazarmas, kur ir 220 rozetes, variet bezmaksas lādēties, tad ērtāk ir aizmugurē, jo viņas, kad tu iebrauc stāvvietā, aizmugurē. Ja, un ja tev būtu priekšā, tad būtu nērti pieslēgties. Pāršreiz izmantojas to iespēju, ne pārāk bieži, jo pa nakti, nu, kaut kāda uzlaide notiek, bet ne pārāk liela. Ir ērti, 36. Līnijā bija uzlādes, nezinu, strādā, nestrādā, atbrauc paiet pusdienas vai vakariņas, bezmaksas var pieslēgties. Bet vajag ar savu kabeli atbraukt, jo viņiem ir, nav kabels. Komplektā mašīnā nāk mobilais lādētājs, tā saucamais kabelis, kuram ir maināmie uzgaļi. Tu var ieslēgt parastos 220, zilais ir, mēs kā 220 arī, 380 sarkanais pieslēgšanas. Un tas adapters pats saprot, cik strāvas var paņemt, kādu strāvu var paņemt, cik lielu jaudu var viņš patērē spēj uzlādēt. Nu, un manā variantā ir divi lādētāji iekšā. Ja tur var nopirkt vienu, vai ne vienu, vai divus, tad viņš divreiz ātrāk lādē. Viņi sola, ka viņi izlaidīs un ilgi sola jau pagājušajā gadā solīja un tagad šogad sola, ka būs uz sienas lādētājs, ko varēs nopirkt, un tad viņš būs daudz ātrāks. Tad būs 110 km stundā lādēšana. Bet attiecīgi vajag, lai jums būtu arī pieslēgums Latvenergo attiecīgs jaudzes. Jā, nu visādā gadījumā pateicoties Teslām un arī tam uzlādes vietām, kas Rīgā ir izveidotas, tad šobrīd, cik es zinu, tad no Igaunijas jau pie mums brauc ciemos ar elektrombiļiem, ar Teslu. Tad šeit pieslēdz uz uzlādu, Rīgā izdara, kas ir nepieciešams, un tad mūsu kaimiņi Igauņi var mierīgi aizbraukt atpakaļ. Jā, tā vienīgā problēma ir, ka tu vari uzlādēt, pieslēgties uzlādes stacijai, bet jābūt vai no kartiņa vai reģistrācijai, un kur viņu nopirkt, pirms tu braucies uz Igauniju, jo benzīna tā, kā tu piebrauc, samaksā kredītkartiņu, un tev viens nejautāja, tu esi Statoil vai kāds cits uzlādes kompānijas dalībnieks. Tur Rīgā, teiksim, jums jānopirkt tā kartiņa. No jā, jā. Ja? Pirms tu brauc, kur tu zini, kur nopirkt? Nu, kaut kā Igauņi ir atrisinājuši. Nu, es zinu, viens vācietis arī rakstīja, un tam mēs novadījām pie tā cilvēka, kas par to atbildi. Nu, protams, ja cilvēki, kas grib braukt, viņi meklē pēta, kamēr viņi saprot, kur var lādēt un kur to kartīt var nopirkt. Jā. Nu, jā, tas šobrīd tāds, faktiski pie ceļojuma tāds nu, kā papildus bonus, ka var pakomunicēt, pameklēt, izpētīt. Jā. Vietējos apstākļus, nu, tas ir tīnis. Vienīgais, ka parasti, ja ir vieta, kur lādēties tajās stāvvietās, kāds vienmēr noparkojies, ne elektromobils, vienkārši. Ja ir brīva vieta, cilvēks brauks iekšā. Jā, nu, tieši tāpat es šorīt to runāju ar Aeroparku vadītāju, viņš apstiprināja, ka ir pastāvīgie klienti, tātad elektromobiļi, tā skaita arī Teslas, kas Aeroparku stāvvietās izmanto šīs te parastās rozetes, nu, tās, kas Aeroparkam ir bez maksas. Ja. Tā kā nu, katrs kaut kā atrod, nu, piemēroju.